Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Radio Marija Latvija klausītāji tiešām ir pienākusi kafijas pauze. Studijā esmu es, Māra Bandaniece, bet neesmu es viena. Šodien man pievienojas tepat pie Radio Marijas studijas īstenībā ļoti mums tuva draudze, Rīgas Tornkalna Lutera draudze. Un studijā man ir pievienojušies mācītājs Linards un Linda Naudiņa. Varbūt vēlaties jāpateikt labrīt, iepazīsties nedaudz ar klausītājiem. Jā, labrīt, dargie klausītāji, prieks atkal šeit būt. Un tiešām esam tepat no Rīgas Lutera draudzes jums kaimiņos. Jā, labrīt, esmu Linards Rozentāls, mēs tiešām pārnācām tepat pāri sviedēm un esam tagad Radio Marija Latvija. Jā, un liels prieks, ka jūs arī atnācāt, jo kā jau klausītāji noteikti ārā pa logu redzi ļoti sniegoti ceļi un darbu ir daudz, Ziemassvētki arī tuvojas un īpaši baznīcā esošajiem tas nozīmē, ka tuvojas dažādi pasākumi, protams, Ziemassvētki, bet arī adventa laiks ir piepildīts ar dažādām lietām, ko var darīt, lai sagaidītu šos svētkus, un tā arī ir jūsu draudzē, vai ne? Un noteikti jūsu draudzē noteikti daudz kas, bet tas, par ko jūs tieši šodien esat atnākuši parunāt un varbūt aicināt arī mūsu klausītājus apmeklēt, ir ziemas dārs, Ziemassvētku dārs. Kā tad tur pareizi ir ziemas dārs? Varbūt jūs varat arī vairāk pastāstīt? Jā, mēs aktīvi uzpošam teritoriju un vēl nu pat vakarā ar diviem lieliem traktoriem šķūrējām teritoriju, lai pie mums ir ērti iekļūt, piekļūt, jo no 3. decembra šīs svētdienas pulkstens vienos mēs atklājam ziemas dārzu, ja pilns nosaukums būtu Ziemassvētku dārzs Tornkalnā ar nosaukumu 12 svētās naktis. Un pateicoties Rīgas domas atbalstam, mēs šo projektu varam īstenot jau 2. gadu, un aicinam ikvienu periodā no 1. adventa līdz pat gada beigām vai pat zvaigznes dienai. Katru dienu šis dārzs būs atvērts un tas būs izgaismots un dažādiem vides objektiem, kā piemēram lielu stilizētu Jēzus silīti, kurā pats var iegulties, pašūpoties un sajust, kā tas ir, kad tevi kāds tur uz savām rokām. Būs namiņš, kurā varēs iegādāties karsto dzērienu, kādu karstmaizīti, kādu gardumiņu. Tāpat būs arī nojuma radošām darbnīcām, kas tiek atvērta katrā no adventa svētdienām, un būs adventa loterija. Vēl daudz visakā interesanti, par ko jūs noteikti varat iepazīties gan mūsu mājaslapā Lutera draudze LV, gan arī mūsu Facebook lapā, vai piezvanot mums atnākot ciemos un ieraugot un piedzīvojot to paši. Nu, ļoti skaisti, man liekas, skaisti, ka ir līdz zvaigznes dienai, vai ne, jo bieži vien Ziemassvētku tirdziņu un visādas Ziemassvētku lietas, īpaši mūsdienās sabiedrībā, kā Ziemassvētki paiet, tā viss ir arī projām, bet ja līdz zvaigznes dienai, tad tiešām ir arī pēc svētkiem ar ģimenēm iespējams aiziet un baudīt visu kaut ko, bet ne tikai būs vides objekti un kā jau tu teici, karstmaizītes, kādi karstie dzērieni, kas šajā laikā ļoti ir vajadzīgi, būs arī muzikālie priekšnesumi, kas priecēs, varbūt par to varat vairāk pastāstīt. Jā, noteikti. Es ar prieku stāstu par visu muzikālo, kas pie mums notiek. Un jā, 3. decembris ir tāds īpašs datums, jo mēs pirmo reizi kaut kā apzināti apjaušam un arī paši izdzīvojam tieši visu to gatavošanās gaidīšanas laiku, kad uzsvars nav tikai uz pašiem Ziemassvētkiem, uz tiem dažiem datumiem, bet tas ir tik ļoti plašs, garš periods, kurā izvērtēt pašam sevi un arī aicināt katru klausītāju un apkaimes iedzīvotāju, garām gājēju, ciemiņu pievērsties šim gaidīšanas laikam un gatavot savu sirdi arī svētkiem. Un 3. decembrī, kā jau iepriekš minēju, jā, ir dārza atklāšana, bet arī vakarā ir pulkstens 5. ieplānots koncerts mūsu Rīgas Lutera baznīcā. Un šajā reizē mēs esam to nosaukuši citādais advents vārdos un mūzikā ar nosaukumu Gaismu gaidot. Un kāpēc citādais, jo radio klausītāji jau noteikti zina, cik mēs bieži esam viesojušies stāstot par citādiem Ziemassvētkiem, citādiem vasarsvētkiem, vēl viskaut ko citādu, kas pie mums notiek. Un tas tieši ir citāds ar to, ka jā,
tam ir dievkalpojuma struktūra šim pasākumam, bet tas pārsvarā ir kā koncerts. Ļoti, ļoti daudz mūzikas un tāds mūziķu ziets ar Latvijā zināmiem mūziķiem ziemā, tā ir ļoti, ļoti reta parādība, kur šādi mūziķis var sastapt, un šis ir labdarības koncerts, kad katra iegādātā biļete uz šo koncertu transformējas kā ziedojums mūsu infrastruktūras uzlabošanai, jo, ja es drīkstu nocitēt pāris rindkopas no mācītāja rakstītām atmiņām par draudzes vēsturi vai informāciju par draudzes vēsturi gadu gaitā, tad tas varbūt arī klausītājiem palīdz izprast šo te labdarības mērķi, uz ko mēs virzāmies. Kad uzcēla Lutera baznīcu pirms, nu jau gandrīz 133 gadiem, tajā nebija paredzēta apkure, kā tikai ģērbkambarī bleķa krāsnes, lai mācītāja kungs nenosaltu. Cilvēks attīstījās kažokos, smagos zābakos un vateņos, tāpat kā augstumā uz ielas. Kad uzcēla baznīcu, tajā diez vai bija paredzēta elektrība. Nu kāda vēl tur elektrība? Uz ielām trīsaļoja gāzes lampas, katram mājās uz galda viena riktīga ar petrolēju, un gaismas pilnīgi pietiek. Kad uzcēla Lutera baznīcu, tajā nebija arī apskaņošanas, ne tumbu, ne mikrofonu, ne skaņupultes, nekā. Bija vienkārši jārunā skaļākā balsī, kā agrāk teātros. Un ja kādam slikta dzirde, jānāk sēdēt tuvāk. Kad uzcēla Lutera baznīcu, tajā, protams, nebija arī labierīcība. Tāda nebija nekur. Ne pilsētas parkos, ne Daugavmales tirgū, arī mājās lielākoties viena sausā tualete kaut kur pagalma stūrī. Tornkalnā taču krūmu daudz. Bet tualeši joprojām nav pie mums. Kā nav, tā nav. Tas taču nav normāli. Tā tam nevajadzētu būt. Tas ir arī diezgan vecmodīgi. Tas pat kaut kādā ziņā ir ļoti dīvaini. Tas nav labi. Tas nav smuki. Nav labi, ka cilvēkam ir jāciešas. Tas tāds īsts ieskats, kur mēs virzāmies, jo šī naudiņa, kas tiek tērēta vai dota tam, lai nopirktu biļeti un būtu šajā koncertā, tiek pārveidota par ziedojumu, lai mēs varētu izbūvēt ārā labierīcības pie baznīcas. Un zinot, ka mēs esam ļoti aktīvi koncertdzīves veidotāji un arī tā mūsu muzikas dzīve, pasākuma dzīve ir aktīva, laulībām, kristībām, iesvētībām, tad, manuprāt, šīm vērtībām būtu ļoti, ļoti liela pievienot vērtību ilgtermiņā. Jā, ļoti skaisti, ka jūs arī domājat par draudzes tādu nākotni un izmantojot šo pasākumu ne tikai, lai šajā brīdī būtu tāds prieks un piedzīvot kaut ko, bet arī noteikti klausītājiem, kas varēs tā nu, labāk justies, ka tiešām ir tā vērtīga ar pievienoto vērtību, ka iet arī uz pasākumu, kurā var ziedot. Un par mūziķiem, par to mūziķu ziedu. Tad svētdien pie mums 5. Pēcpusdienā varēs dzirdēt Kasparu Zemīti, Interu Busuli, Rēziju Kalniņu, Elzu Rozentālu, Kristīnu Pāžu ar Didzi Bardo, Kristaps Vanadziņš, mūsu pašu Rīgas Lutera draudzes kors, kas, starp citu, ir otrs lielākais kors Latvijā. Tad vēl, ko mēs dzirdēsim, grupu Sadunlaits, grupa Z-Band, Valters Pūce un Dainis Tenis. Es ceru, ka es nevienu nepiemirsu, bet jau mūziķu gana ir daudz viegli piemirst, īpaši jā, tiešām tāds muzikālais ziets, un kā jau tu, Linda, iepriekš minēji, tiešām Ziemassvētkos sastap šos mūziķus, un vēl tik pieejamā vietā, man liekas, klausītājiem noteikti vajadzētu aiziet, es noteikti pat arī ļoti vēlos tagad aiziet, un kā ar biļešu, tāda praktiska lieta, es tagad domāju, kur biļetes jādabū? Manuprāt, vieglākais ceļš ir ieejot mūsu mājaslapā Lutera draudze LV, tur pašā sākuma lapā jūs atradīsiet uzreiz informāciju ar lielu uzrakstu, biļetes ir iegādājums šeit, vai arī platformā Aula LV, biļetes var iegādāties. Vēl kādas vietas ir palikušas, bet to vairs nav daudz, tā kā pasteidzieties iegādāt labākās. Jā, noteikti, klausītāji, jau tagad varat pie datoriem apsēsties vai telefonos apskatīties, kādas ir biļetes palikušas. Bet jā, atklāšanas pasākums, kā tu teici, ir jau šo svētdien, 3. Decembrī, pulkstens 5. Un katru adventi arī ir kāda pasākuma, varbūt tieši par advents laiku varētu mācītājs vairāk pastāstīt, kas tad vēl sagaida mums. Jā, paldies. Es te arī gribēju mazliet vēl papildināt, ka gan Ziemassvētku dārs, kas ilgst no jau šīs svētdienas līdz pat Zvaigznes dienai, gan arī šis citādais advents vārdos un mūzikā, gan arī tas, ka mēs katru dienu decembrī publicēsim Facebookā tā tādu adventu kalendāru, tāds mācītāju pārdoms,
kādām adventu laika tēmām dienu no dienas. Tas viss pieder tiešām pie tās izjūtas, ka Ziemassvētki ir ne tikai kristiešu svarīgākie svētki, bet arī viena no visu pasaules svarīgākiem svētkiem. Bet laika gaitā, protams, nevienmēr tā saita ar šo svētku pirmavotu ar Jēzus piedzimšanas stāstu ir saglabājusies pietiekami skaidra, un tieši tāpēc mums vienkārši ļoti svarīgi kaut kā jau no paša adventa laika sākuma ļoti uzsvērt to šo Jēzus stāstu, gaidīšanas stāstu, Jāzepa un Marijas, gudro vīru no Austrumu zemes stāstu. Un tiešām ir tā, ka man liekas, ka vispār mums jādomā par to, vai mēs padarīt šo svētku laiku kā tādu, kurā cilvēkiem ir labi būt. Labi atnākt uz baznīcu, uz teritoriju, pastaigāt, piedzīvot visu, ko šis Ziemassvētku dārs sniedz. Un tas man tad atgādina to, ka mums tā ierasti ir domāt, ka Jāzeps un Marija aizgāja uz Betlēmu, un tad viņiem tur nebija vietas, un tad viņi kaut kur malā tika nostumti un kādā nomaļā kūtī Jēzus piedzim. Bet patiesībā, ja mēs iedziļamies šajā stāstā, mēs redzam kaut ko varbūt pat lielāku un tādu ļoti vērtīgāku, ka viņi gāja pie saviem radiem. Tā māja bija pilna, protams, visi viņus gaidīja. Viņiem nebija vietas augšistabā, kas bija tā vieta, kur parasti izmitnēja viesus, un tāpēc viņiem bija jāapmetās lejā dzīvojumā istabā, kur bija sauss un silts, un tur bija kaut kāda lopiņa un silītē Jēzus piedzim. Un patiesībā viss Ziemassvētku stāsts ir par to, lai cilvēkam būtu labi, lai viņš sajustu šo gaismu, šo siltumu, un kaut kādā ziņā tas arī ir tā Ziemassvētku stāsta pati savs, pati būtība, ka Dievs ierodas. Viņš ierodas, lai mūs mīlētu. Viņš ierodas, lai būtu ar mums kopā, lai mēs patiešām dziļākajā nozīmē pamatu pamatos, mēs piedzīvotu savu dzīvi kā kaut ko ļoti labu. Un tas, manuprāt, staros cauri visam šim laikam, arī šim laikam, ko mēs bieži vien uztveram kā tādu ceļu, pretī Ziemassvētkiem, pretī Jēzus piedzimšanai, un ir svarīgi, lai mēs justos labi šajā ceļā, mūsu garīgajos meklējumos, mūsu garīgajos ceļos, un tāpēc arī viena tāda tēma, kas skanēs caur šim adventu laikam, ir, ka mēs esam ceļā ar gudrajiem no Austrumu zemes pie Jēzus silītes, un varbūt nemaz nav tik nepareizi, ka Ziemassvētku visu tās noskaņas un dziesmas un gaismas un rotājumi, ka viņi sākās jau krietni agri, jo, ja mēs tā padomājam, Austrumu gudrie taču arī gāja daudz ilgāk nekā tikai dažas nedēļas. Jāzepa un Marija bija jāiet no Nācerets tur kādi 150 km, varbūt nedēļā viņa aizgāja, bet gudrie vīri jau gāja gan 10 reizes ilgāk. Patiesībā tā zvaigzne, kas spīd pār šiem svētkiem, viņa jau labu laiku pirms Ziemassvētkiem mūs aizkustina, mūs sakustina, un jā, manuprāt, Kristus piedzimšana ir kaut kas tāds, kas vienmēr sakustina šo pasauli, izkustina mūs no mūsu vietām, un izkustieties arī jūs, nāciet uz Tornkalnu Ziemassvētku dārzu citādu adventu. Man liekas, ļoti arī iedvesmojuši, ko mācītājs teica, un arī šo laiku, man liekas, var izmantot, paņemt kādu draugu, varbūt kurš vēl netic Kristumu. Tas tad labi iespēja tieši uz kādu draudzes pasākumu paņemt, jo ir jau daudz Ziemassvētku pasākumu tagad, un kā jau mēs zinām, dažkārt tie galīgi nav centrā, nav Jēzus, un tad varbūt šī ir tāda laba iespēja arī paķert kādu draugu līdz, tā kā klausītāji, jūs zināt arī, ko darīt šo svētdien, un tagad būs jau kāda muzikālā pauze, muzikālā dziesma, un mēs jau arī varam lēnām atvadīties no saviem viesiem šodien, jo darbu ir daudz, noteikti arī, tā kā jau svētdien ir pirmais pasākums, tad noteikti ir visādi darbiņi vēl jāizdara un jāpabeidz, tā kā paldies jums abiem, ka bijāt ar mums. Jā, paldies liels, ka mēs varējām mazliet vairāk jums pastāstīt par šo, ceru, ka esam iedvesmojuši jūs jau atvērt biļešu iegādes platformas un jau ieplānot kalendāros pulksteni laikus, cikos un kad jūs plānojat atnākt pie mums uz Rīgas Lutera baznīcas teritoriju Tornkalnā. Tad rezumējot vēlreiz, 3. decembrī ir Ziemassvētku dārza Tornkalnā atklāšana 12 svētās naktis no pulkstens vieniem un pulkstens piecos vakarā, ja pēcpusdienā Rīgas Lutera baznīcā
koncerts gaismu gaidot. Mēs patiešām priecāsimies jūs redzēt, un lai jums brīnišķīgs šis visu svētku gaidīšanas laiks. Un es savukārt gribētu jums vēlēt, lai šis advent un ziemassvētku laiks nebūtu tikai tāda kā pauze starp visām skriešanām un ņemšanām un darbiem un pienākumiem, bet varbūt kā tāda oāze, kurā jūs saņemiet jaunu spēku, jaunu iedvesumu, jaunu ticības spēku, iedvesmu, iedrošinājumu, cerību, tiešām vai šis laiks ir kā oāze, kur jūs arī izbaudiet un atvēlietam laiku, atvēlietam sevi, atvēlietam savu sirdi, dodamies šajā oāzē iekšā. Paldies, ka bija pievienojāties mums šajā rītā, un tagad arī būs kādas dziesmas, ko izvēlējušies paši mūsu viesi. Pirmā no tām būs tie mani mīļākie vārdi – Kaspars Zemītis. Tad lai jums patīkama klausīšanās. Tādiem arī Latvija klausītāji izskanēja kafijas pauze. Toties vēl ir divas dziesmas, ko pieteica mūsu viesi, tepat no Torņkalna Lutera draudzes. Un nākamā dziesma būs Gaismiņu teci man pa priekšu. Cauri vējām brāzmām laužu. Tell
gaidā. Kurš man šobrīd steigsies talgā? Izskanēja dziesma Gaismiņu teci man pa priekšu, un šo dziesmu izvēlējās, jā, mūsu viesi kafijas pauzē. Un nākamā dziesma būs mūsu mīlestība, sadana laica izpildījumā, un jā, vērts atgādināt tie, kuri varbūt tikko ieslēdz mūsu radio, tad šo svētdienu ir Rīgas torņa kalna Lutera draudzē Ziemassdārza atklāšana, kurā arī uzstāsies daudz dažādu mākslinieku, arī iepriekšējo divu mākslinieku izpildītāji, un arī sadana laica būs, tā kā šeit neliels ieskats viņu dziesmā mūsu mīlestība. Patīkam klausīšanos! Es zinu, ka mēs vēlreiz satiksimies. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabvēlīgs sliktens mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūri, kuram daudzreiz būs jau mainīts nosaukums? Vai uz mīlētāju nosēdēta sola, kuram blakus vērmaņ par galvas skums? Kā rietum vēji, kas krastā pūš, aizkāpām aizķēries mums mūš. Zem priežu zariem, kur virši zied, vēš vienmēr veco šūpul dziesmu dzied. Kad līd laukā tu smaidot nāksi pretī, tev rokās iedēs desmit vasaras.
kad grūti atšķirt būs, kas mirdzēs spožāk. Vai tā rasas iedos būs vai asaras? Vēlāk roku rokā staigāsim pa ielām. Mums kā ēnas gadu simti līdzi ies. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Kā rietum vēji, kas krastā pūš, aizkāpām aizķēries mums mūš. Zem priežu zagiem, kur virši ziet, vēš vienmēr veco šūpuļ dziesmu ciet. Kā rietum krastā būt, aizkāpā aizķēries mums mūs. Zem priežu zagiem, kur virši sviet, vēš vienmēr veco šūpu dziesmu ciet. Es zinu, ka mēs vēlreiz satiksimies, tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabvēlīgs liktens mūs katru savā pasaules malā tur. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Izskanēja dziesma mūsu mīlestības sadaļa laiks izpildījumā un... Jā, izskanēja arī kafijas pauze šodien, gan tāda īsā kafijas pauze, jo kā jau klausītāji noteikti dzirdēju, mums studijā bija Linda Naudiņa un mācītājs Liznards no Rīgas Lutera draudzes, kuri stāstīja par tojošos pasākumu, kas jau būs šo svētdien, 3. decembrī, 2005. Un atgādināšu tiem klausītājiem, kuri varbūt tikko mūsu radio ieslēdza, tātad 1. adventā, 3. decembrī, 2005. Rīgas Lutera baznīcā notiks citādais advents vārdos un mūzikā, gaismu gaidot. Un tiks atklāts Ziemassvētku dārs Tornikalnā 12 svētās naktis, tā kā noteikti ar ģimenēm, ar bērniem, ar draugiem varat iet baudīt gan dažādus pasākumus un īpaši šo svētdien būs muzikālie priekšnesumi dažādu izpildītāju. Izpildījumā to starp arī sadana laic, interu busulu un vēl daudz dažādu mūziķu izpildījumā. Tā kā noteikti Tornikalna draudze jūs gaida. Biļetes var iegādāties viņu mājaslapā un arī sekojiet līdz visiem jaunumiem, jo kaut arī ziemas dārs ir atvērts arī līdz pat zvaigznes dienai ar dažādiem vides objektiem un visādām citādām izpriecēm. Katru adventu notiks arī kāds pasākums, piemēram, Ziemassvētku tirdziņš vai kā šo svētdien arī koncerts, tā kā noteikti sekojam līdz jaunumiem. Un jā, cerams, ka kāds no jums arī aizies. Tas ir tāds jauks veids, kā arī ar draugiem pavadīt laiku šajās sniegotajās dienās. Un, ko klausītāji jūs zinat, ir tāds diezgan slaiciņš tāds, kāds ir, un ir grūti visu kaut kur nokļūt, bet centīsimies arī to izbaudīt, jā. Ar dažādiem pasākumiem un koncertiem. Tas kafijas pauzei pašlaik arī viss, un prieks bija būt kopā ar jums. Lai jums jauka diena!
Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.